Re, viss ēters ir te! Pirms 2 gadiem viņš pulcēja mūziķus, lai svinētu brīvību atkal tikties pēc Covida striktajiem ierobežojumiem. Šogad pianista Andreja Osokina brīvības festivāls aizrit Ukrainas brīvības zīmē. Viņš aicinājis kopā spēlēt ukraiņu mūziķus, kuri šobrīd dzīvo Latvijā. Un īpaši festivālam radīts jaundarbs, kuru caurvīja cerība, ka reiz beigsies visi kari. Plašākais skīns reportāžā. Uzlidojumu, sprādzienu, plīstošu stiklu un šāviņu troksnī stīgas un taustiņi klusē. Taču dvēseles stīgas neviens nevar apklusināt. Odesā ir mana mamma un māsa. Bieži cilvēki domā, ja tu tur neesi, tev nav tik ļoti baila. Tu esi aizsargāta, bet mēs ļoti pārdzīvojam. Kaut mēs neesam Ukrainā. Es domāju, nu, ko lai mēs tur spēlējam, un tas domāju, nu, Irīna no Odesas, tā kā mācīsies Odesā, varbūt tās laiks ukraiņu mūzikai. Tie pārdzīvojumi šoreiz būs tā izteikti nevis vārdos, bet tiešām darbos un skatus un mūzikā. Anglikāņu baznīcā šovakar skan dvēseles koncerts. Tajā kopā ar Latvijas mūziķiem muzicē Ukraiņi. Arī Sofija un Marija Varčenko, māsas, kuras šobrīd mācās Rīgā. Mēs esam no Ukrainas, no Odesas, un tur mēs dzīvojām 13 gadus, līdz pirms gada pārbraucām uz Rīgu. Neierasts klimats, jo mums Odesā ir daudz karstāks, bet ļoti patīk, un mums ļoti patīk skola. Mēs mācāmies Emīla Dārziņa mūzikas skolā. Ideja ir ne tikai dot Ukrainas bēgļiem skatuvi, bet arī dot viņiem iespēju sadarboties ar latviešu mūziķiem. Tādējādi kaut kāda veida veicinātu jaunas sadarbības, jaunas koncertprogrammas, jaunas idejas. Tieši šim festivālam tapis arī jaundarbs. Komponista Aivara Kalēja Ukrainai veltītais skaņdarbs klavierēm vairs nekad. Varbūt tas nosaukums ir maz drusciņ tāds idealistiskais, jo skaidrs, ka diemžēl cilvēce turpina kārot. Bet, kad es spēlēju šo skaņdarbu, man nāk prāta doma, varbūt tieši tā ir pareiza nostaja. Varbūt kādreiz būs tāds brīdis, kad kara vairāk vispār nebūs, ne Eiropa, ne kur pasaule, ka mēs sapratīsim, ka tas ir slikti un mēs sapratīsim, kā dzīvot bez kara. Par šo ir šis skaņdarbs, kurš arī piedzīvos šodien, šovakar, pirmā skaņojumu, un es esmu ļoti, ļoti satraukts par to. Kīncolovs Peršavits, Latvijas televīzija.